Madonas kinoteātris Vidzeme uz vienu dienu kļuva nevis par filmu izrādīšanas vietu kā ierasts, bet gan filmas uzņemšanas laukumu. Režisora Jāņa Ābeles vadībā komanda aktīvi strādā pie dokumentālās īsfilmas, un šoreiz galvenajā lomā pats kinoteātris. Es fokusējos tieši uz kinoteātriem kā ēkām, kas nav tur, varbūt ekrāns kultūras namā iekšpusē vai koncertzālē, vai runājot atkal par Rīgu, ka tie nav iepirkšanās centros, šie te daudz zāļu kinoteātri. Jā, tas ir tāds ceļojums pa Latvijā palikušajiem kinoteātriem, mazliet arī eksperimentāls, jo mēs arī filmējam uz kino lentes, uz 8 milimetriem. Tāda, nezinu, uzticīga kino skatītāja, mīlas dziesmu kinoteātriem. Filma tiek veidota eseju žandrā, jeb kadri, ko pavadīs teksts, ilgadēju darbinieku atmiņas. Talsa, Ventspils, Baldone, Elizabetes ielas kinoteātri Rīgā, Valmiera un Madona, kuras stāsts uzticēts kasierei Vijai, kura par savu darba vietu to sauc jau teju 30 gadus. Filmas labas, kad ir pilnas zāles, tas rada prieku. Un to bērni, kad nāk sākumā, kad mums nebija šī te aparatūra jaunā. Mēs lasījām bērniem, agrākos laikos filmas nebija tulkotas. Filmas bija teksti latvieši, runā, nu, grieviski teiksim, ja. Un viņi nevar to tekstu bērnu paspēt izlasīt. Un mēs lasījām, tur bija tāda aparatūra, kur pieslēdzām mikrofonu un lasīja smuki visu tekstu, un bērni bija savā sajūsmā. Pašā sākumā, pirmsākumā, kino darbinieki bija ļoti daudz pa visu novadu. 46 ciemiem rādīja kino. Tur bija kopumā 50 pāri cilvēku. Mēs tagad strādājām tikai apkopēja, kasiers, vadītājs, kino rādītājs. Kino teātri ir maz, un neprams, galvenā problēma jau tagad ir, ka viņi vienkārši ir ciet un nedrīkst strādāt. Un tas arī nav nejaušība, šī filma top šajā laikā. Tā teikt, kino teātri nebijuši ilgi ciet, pat kara laikā viņi tā teikt strādāja. Filmai nav nekāds tāds kultūra politisks message, bet jā, šķita nozīmīgi šos kinoteātrus iemūžināt un kādā ziņā iedvest viņos dzīvību. Režisors uzsver, ka tā nebūs filma par kinoteātru vēsturi, bet gan tiks balstīta uz emocijām un personīgo pieredzi. Plānots, ka pirmizrāde tā piedzīvos jau rudenī. Ramons Zariņš, Elvis Cāzars, RedTV.